Re, viss ēters ir te! Lielstraupes pils ar dīķu kaskādi ir viena no pirmajām Pārgaujas novada vizītkartēm, ko cilvēki ievēro iebraucot Straupē. Tomēr pašlaik tur pavēras nepatīkama aina. Ūdens tilpes teju sausas un aizaugušas un no savulaik skaistās dīķu kaskādas nevēsts. Šobrīd tiek apzināti iespējami ūdens līmeņa krišanās cēloņi, lai situāciju risinātu, jo dīķi ir nevien novada kultūras simbols, bet arī svarīga ūdens ņemšanas vieta ugunsdzēsības vajadzībā un saimnieciskajai darbībai. Situācija skaidroja Vidzemes kolēģi. Zāle, sausums un neliela ūdens strautiņi. Divi no Lielstraupes pils dīķiem vairs it nemaz neatgādina ūdens tilpes, bet trešajā ūdens tikai līdz ceļiem un arī tā līmenis turpina kristies. Lai arī dīķu infrastruktūra izveidot pirms aptuveni 45 gadiem un tā jau krietni nokalpojusi, krasas ūdens līmeņa svārstības novērotas vien pēdējos gados, un kā norāda mazās pils īpašnieki pilnvarotā persona, kritiska situācija radusies pēc pērn veiktās ceļa rekonstrukcijas, kad tika atjaunots arī ceļa posms virs slūžā. Viens no šiem objektiem Protams, bija šis te meniķis, ko tad Latvijas valsts ceļu sataisīja, bet viņi sataisīja šosejas virskārtu un sataisīja šo te pašu it kā ūdens regulēšanas būvi. Bet visa caurtece zem ceļa palika vecākā rezultātā. Tur ir bojātas šuves, tur ūdens skalojās kaut kur apkārt, būve ir uzbūvēta, uzbetonēts, nekas tur nedarbojas. Mikus Zelmans pieļauj, ka slūža nepareizās funkcionēšanas dēļ pavasaros var aplūst apkārtne, un bojājam caurticē pamazām var sākt skalot arī ceļu. Lielstraupes pils dīķi ir svarīga ārējā ūdens ņemšanas vieta ugunsdzēsības vajadzībām. Tad arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas sveic situācijas izpēti, lai noskaidrot, vai ūdens dīķos trūkst jau ilgstoši, vai nepieciešams domāt par citām iespējamajām ūdens ieguves vietām. Tā kā dīķos atrodas arī siltumsūkņi, kur funkcionēšanai ir nepieciešams ūdens, Mikus Zelmans norāda, ka bojāt Tā caurtece sistēma ir jāslabo pēc iespējas ātrāk. Citādāk īpašniekiem var nākties palikt bez apkures un siltā ūdens. Es nevaru iet autoceļu daļā un būvēt kaut ko viņiem zem šosejas. Šī brīdī viņu risinājums ir laiku pa laikam ielīst tur, izbērt kaut kādu cementa spaini un cerēt, ka tas noturēs vismaz to būvi kaut kādā stadijā droši vien līdz garantijas laika beigām. Šobrīd vēl joprojām ir garantijas termiņš, kur laikā tie lemiņkaineni, tie, kas ir veikuši šos darbus, arī apseko un veic nepieciešamos remontdarbus, ja tas ir nepieciešams, jo vairākas reizes slūžas ir labotas, joprojām viņas nestrādā pietiekoši labi, un tāpēc nākamnedēļ 12. augustā ir paredzēta tikšanās Latvijas valsts ceļa kā pasūtītājs un kopā ar būvnieku apsekošo te objektu un domās, kā šo situāciju risināt tālāk. Dīķu kaskādas sakārtošana kavē arī tas, ka katram dīķim ir savas īpašnieks, daļa pieder privātpersonām, daļa valstīm, tādēļ pie kopīga risinājuma nonākt grūti. Arī Pārgaujas novada pašvaldība ir ieinteresēta Lielstraupes pils kompleksa sakārtošanā, tomēr tā kā tas ir privāti īpašums, situācijas risināšanā pašvaldība iesaistās pastarpināti, organizējot īpašnieku tikšanās un pārunas. Santa Baumane, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.